Latvijas vēstures muzeja direktors Arnis Radiņš ir autors grāmatai Arheoloģiskas ceļvedes latviešu un Latvijas vēsturē un savu darba mūžu veltījis vēsturei. Dušiņ bērnībā izlasīto grāmatu dēļ es aizrāvos ar tādām populāru zinātniskām, arheoloģiskām, un man tā kā kaut kā tas viss likās tā ļoti interesanti, un es tā lasot tā arī esmu turpinājis. Ventspilnieki uzmanīgi klausījās aizraujošo stāstījumu par priekšmetiem, kuri atrasti arheoloģisko izrakumu laikā, par Latvijas politiskajām un etniskajām robežām, kā arī par to, ka mūsu vēsture vēl joprojām glabā vairākas mīklas. Piemēram, Zemgales osta un Beverīna, kuras gan vairāk kārt minētas rakstu avotos, bet atrašanās vieta līdz pat šai dienai nav zināma. Vēl kāds piemērs – slavenā saules kauja. 1236. Gadā, par godu kurai 22. Septembrī atzīmējam Baltu vienības dienu. Lai gan vienotība toreiz, tas ir stipri nosacīts jēdziens, kā arī nav atrasta precīza vieta, kur kauja notikusi. Patiesībā vēsture nepārtraukti mainās, jo tiek izdarīti jauni pētījumi. Viņi mainās ļoti strauji reizēm. Teiksim, ir tā, kad ir mūsu materiāls, viņš tā kā sakrājās, ir kaut kāda teorija, tad tur hipotēzes, tad visi pieņem to par patiesību, un tad tas viss saplīst, izrādās, tas nav bijis pareizi un atkal, un tā ir tāda normāla attīstība. Vienīgi vienmēr vajag atcerēties, sevišķi vēl arheoloģija arī, kad nevajag akli paļauties uz to, kad iepriekšējais ir to rakstījis vai iepriekšējais to ir apskaties. Vērts par reizēm iztaisīt inventarizāciju un aiziet atpakaļ. Ja, un šobrīd attiecībā uz Baltiem, varbūt Latvijas tajā iekšējā vēsturē, mēs šobrīd, teiksim, tur, ja mēs gribētu teikt kaut ko jaunu par kuršiem, zemgaļiem vai sēļiem, teiksim, tur būtu pagrūti. Nu, pieņemsim, varbūt pēc 10 gadiem mēs kaut ko varēsim atkal savādāk darīt, bet, teiksim, par Baltu to senāko vēsturi, tur šobrīd ir tādās krustcelēs, un es domāju, ka tur tuvākos 5 gadus ir gaidām stipri pārvērtēšana. Vēl joprojām sabiedrībā valda uzskats, ka drūmajos viduslaikos latvieši dzīvojuši tikai un vienīgi nožēlojamā nabadzībā. Tātad, ja mēs palasam tur rakstītos avotus, tur ļoti bieži tās krāsas ir saliktas savādāk. Ja? Un arheologi, kad pēta šos te piemnekļus, sevišķi viduslaika kapsētas, tad izrādās, ka šī materiālā kultūra ir pietiekami bagāta, un arī šiem vietējiem cilvēkiem ir greznas rotas, ieskaitot dārgmetāls, sudrabs, tur ir pat kapsētās ir ne tikai depozīti. Un vienkārši tas tēlis liekas, ka tomēr ir šis sabiedrības slānis, kas ir pietiekami pārticis, kurš to visu var atļauties un kurš to visu var izturēt. Un sevišķi arī šeit Ziemeļkurzemē, tātad šeit arī šis kapsētas ir pietiekami bagāts. Arnis Radiņš uzskata, ka tieši ar kultūras un tradīciju nepārtrauktību mēs esam unikāli un atšķirīgi. Zināmā mērā esam atvērti bijuši kopš gan tiem senajiem laikiem līdz šodienam. Atvērti ir kā kaut kādas modes tendences iekšā, un tajā pašā laikā ir tāda zināma paša iekonzervēšanās un tāda tradīcija pārmantošana, ja, un daudz tās tradīcijas, kas mēs šodien, šodien mēs arī vēl faktiski pagānu lielā mērā, tiksim, ja. Es nezinu, kur vēl parlaments no rīta apmeklē baznīcu un vakarā vēl bluķap saimā mājas apkārt, tiksim, kurā valstī tas tā notiek, bet šī tā stīga, šī pārmantotība, ja, kas mūs dara varbūt unikāls priekš citiem, jo mēs izjūtam tās saknes. Neskatu uz šiem kariem, šīm milzīgām pārmaiņām, bet tomēr šī tradicionālā kultūra bijusi tik spilgta un tik spēcīga, ja, un viņa tā kā prestatā varbūt tai pilsētas kultūrai, ja, kas tagad ir, nu, varbūt dominējošā, ja, lauki tie bija galvenie tās tradicionālās kultūras saglabātāji, un ka viņi mēs esam līdz šodien nodzīvojuši. Ventspils bibliotēkā notiek ļoti daudz pasākumu, kas veltīti Latvijas valstī, un uz dažiem jūs vēl varat paspēt ierasties. Visa nedēļa ir pagājusi Latvijas svētku zīmē, un rīt varat atnākt uz patriotiskās dzejas grāmatas atvēršanu. Man nav izvēles, es dzirdu tavu balsi. Šo patriotiskās dzejas izlases ir sagatavojusi sakārtojusi rakstnieku mājas vadītāja Andra Konste un mūsu bibliotekas darbiniece Maira Asar, kur ir arī dzejniece, kā zināms. Grāmata ir vairāku latviešu autoru darbu apkopojums. Dzejušai krājumā ir gan tradicionāla, gan arī ļoti mūsdienīga. Šai pasākumā piedalīsies arī jaunā paaudze un skanēs mūzika. Mēs sveiksim grāmatas sastādītājs, savukārt jaunieši ir sagatavojuši katru savu dzejoli dzimtenei. No šīs grāmatas, un cik mēs saprotam, arī muzikāli priekšnesumi būs. Savukārt Pārāntes bibliotēkā 5.17. būs iespēja tikties ar vēsturnieci Ingrīdu Štrumfu. Un stāsts ir par to, par 1918. Gada
18. novembri Ventspilī, kas, manuprāt, arī ļoti interesanti varētu izskanēt. Solvita Demantīna, Žodziņš, Kurzemes televīzija.